Re! Viss ēters ir te! Kuldīga tūlaik bija otra strateģiski svarīgā vieta aiz Rīgas. Ja par satraucošajiem notikumiem pasaulē vairs nevarētu paziņot no galvaspilsētas, viss bija sagatavots, lai to darītu no Kuldīgas. Par šīs dienas atceres pasākumu stāsta Skrundas televīzija. Gājēji ielā Kuldīgā pie pastēks piebrauca smagā tehnika. Šai reizē, lai simboliski radītu to noskaņu, kas bija 1991. Gada janvārī. Barikādes bija arī Kuldīgā, bet šai reizē gan ielā rosās jaunieši, ne tikai no Kuldīgas, bet arī novada pagastu skolām. Kopā ar vēstures skolotājiem Kuldīgas bērnu un jauniešu centra darbinieki šogad lēmuši pasākuma rīkošanas grožus nodot 8. Klašu jauniešu rokās, kuri uzdevums veidoja 9-klasniekiem. 9. Klasēm šīs barikāžu atceres pasākumus tiek mācīts skolās, vēstures stundās. Arī 8. Klases gatavojoties šim pasākumam jau notikumus iemācās. Tā kā viņiem 9. Klasē būs jau šī lieta zināma. Es nebiju redzējusi daudz bildes. Piemēram, mums arī puzlēm bija jātaisa, tad bildes jāmeklē un diezgan daudz ko jauni. Man tas šeit internets nepalīdzēs. Tā nosaka dalībnieki, kas nonākuši pie uzdevuma, kur visi barikāžu notikumi jāsliek chronoloģiskā secībā. Jāteic, ka novada 8-klasnieki bijuši izdomas bagāti, kā faktus, zināšanas un noskaņas par barikādēm iekļaut atraktīvos uzdevumos. Pavisam ielā bija 12 pieturas vietas, tajās piemēram vārdu bankas, testi, krustvārdu mīklas, mēmies, šobi, pirmā palīdzība, arī šķēršļu joslas, kas parāda komandas saliedētību, kāda bija nepieciešama arī barikāžu laikā. Ļoti labi. Interesanti, jo parasti nekad tāda nav. Mēs skolā tikai ejam, kurinam ugunskuru un tā. Es domāju, ka tas ir interesanti. No tāda viedokļa, lai paši kaut ko dara, labi uzzin, labi varbūt arī kļūdās, jo daudz ko vēl nezin, bet pēc izdarītā uzzinās, paliks atmiņā. Neviens vien no uzrunātajiem jauniešiem arī zināja, ka pasākuma vieta pie pasta ēkas nav izvēlēta nejauši. 1991. Gadā kuldīdznieki devās gan uz Rīgu, gan arī sargāja divas vietas Kuldīgā – pasta ēku un raidstaciju. Ja Omon Kaujinieki būtu ieņēmuši valsts radio un televīziju, tad ziņas par notiekošo tiktu pārraidītas no Kuldīgas. Situācija bīstamāk padarīja arī tas, ka netālu no pilsētas bija dislocēts padomju armijas daļas. Ieva Benfelda, Lants Pešavits, Skrundas televīzija.